Dāmas un kungi, neliels ieskats labo koku vienā no projektiem Rēncēnu muižā. Tiem, kuriem ir zinātkāri vai gribas paskatīties, kas vēl Latvijā notiek mūsu jomiņā, ja vārtelpas tādā dizainā. Neliels ieskats, apgreidiņš par to, kas te notiek. Respektīvi, šobrīd novērtējums man ir, ka jau uz kaut kādiem apmēram 42%, varbūt pat pie 50% jau ir parciņš gatavs tam, lai cilvēki te varētu patiešām braukt un sākt skatīties, baudīt kopā ar Fēliksu Lūkinu un viņa ģimeni, kuri ir apņēmušies atjaunot šo muižu un vairāk mazāk arī savest kārtībā parku. Šeit kāds no ciemiņiem bija prasījis, kā tad cipreses aug, un daudz citi elementi ir interesanti, ko mūsu komanda Laumā, Garkalne un puiši ir saveduši, sastādījuši un saprojektējuši. Tad šīs, piemēram, cipreses ir no tūjām izgrieztas, Lorenz von Ehren kokaudzētās audzēts, un arī šeit mājas priekšā būs pāris cirpti elementi. Bet viss parks ir ainemisks un pietiek ar pāris šādiem cirptiem elementiem. Tur ir skaists dzīvžogs iestādīts, kas ir no liepām, un viņš ir winter gold, jeb winter oranž, jeb ziemā oranžiem dzinumiem. Tas ir tā galā. Un tāpat arī valriekste lielie, kas mums ir Latvijas izcelsmes, te sastādīt un daudz īstamā koki piesādīt klāt pie vecajiem. Jo vienu brīdi bija, man bija vilšanās, es atbraucu te pirms 15 gadiem, bija muiži augusi brīkšņos, romantiski var ielīst, apstīties. Un tad atbraucu viss iztīrīts un tas stīrīlais nobeidz. Bet, protams, gribas sakārtot un es arī saprotu katru īpašnieku, kas to dara. Un tāpēc man ir dubuls prieks par to, ka tagad atgriežās visi tie vienkārši baltegli un arī zemie stādījumi, krūmu grupas stādās iekšā. Lēnām, prātīgi, bez lielas steigas, cik budžets un rocība ļauj, bet rūpīgi. Un mums prieks, ka labiem kokiem būtu šeit procesā. Viena no labākām atziņām šobrīd divi jaudīgie roboti te braukā un kopš. Šodienas pastaigā sarunās mēs Laumā esam 4 stundas šeit. Vēl 4 dažādiem robotiem esam atraduši uzdevumu. Patiešām robotiem ir jāsāk draudzēties. Un jūs automātiski iekrīt 21. Gadsimtā, kā teritorijas apsaimniekoties arī šādu. Ābeli mēs pagājušies Laumā skatījumies, ir fejns pagalmiņš. Laukakmenis salikts, grāns, irdenie sagumi, dēlīts gar maliņu. Detaļās viss ir kārtībā, tieši tā labie koki. Uzskata, ka vajag darīt un projektē un iesaka arī citiem. Bet šeit likās visus to fasādi, ka vajag kaut ko. Un te mums ir ogābele, skaisti, bruģī, atvēru vaļā, iestādīja. Šeit mums ir sarkanais ozols, arī iestādīts kopā skabāržas dzīvžogs. Ozolvārtiņi tur ir parastais, jeb īstais diškabāržas dzīvžogs. Bet arī tādas detaļas, ko vietējie puiši sataisījuši, tie ir ozola vārtiņi. Ar vecajiem vai jaunajiem, šie ir vecie kalumiem, tādas detaļas. Un mēs sazonējam, ka te ir arī jūs, droši vien atbrauksiet kādreiz šeit ekskursijā, priecāsieties pa parku, bet ir vārtiņais, kuriem ir privātā zona, te var pastīdēt drusku pāri, bet iekšā īsti neejam. Tur ir savu virtuvīti, savu guļamistabiņu un savus dārziņš. 400 kvadrātmetru dārziņš, kurā ir labs mauriņš, ir veselīgi pašaudzēti tomāti. Šeit ir, mēs bieži vien izmantojam dzelzceļa gulšņus, šeit ir cits stāsts, šeit ir savus mežus un koka brusas, kas ir nodedzinātas pēc atkal japāņu metodas, lai trupa nemetās nevis impregnētas. Bet šeit mums ir liepu dzīvžogs. Sajūta ir kā Rondāles pilī. Rondāles pilī 40 gadus dzīvžogs veidots. Šeit mēs viņu iestādījām neticēsiet. Šis ir otrais gads, liepu dzīvžogs. Un izstāsts, ka viņš te vienmēr ir būtu bijis. Tās ir paaudzēm audzētas. Nu pat ir ielikti šie jaunie vārtiņi. Un ir sajūta, ka dārznieki 10, 20, 30 gadus ir darbojušies. Un kopuši. Tas pats attiecās uz šo dzīvžogu. Zāliens, robots, dēlīts, maliņa šīs te detaļas. Kā saguma sadalās ir grāns, apakšā ir ģeotekstils, nezāles tik daudz neaug, tad zālīt un te ir atkal šķelda. Var mulču bērt, bet šķelda vienmēr ir racionālāk un drusku lētāk pieejama. Paša zara sašķelda arī testu stāv čupa. Pagrebam būs zaļais jumtiņš, jau iespējams nākam sezonu. Bet nu, puiši, kas uztaisīja vārtiņus, maleču, konstruēja komandu, kas ir labiem kokiem arī ar līdzīgām lietām darbojas, zinu, ko tas prasa. Ļoti gaumīgi, ļoti skaisti, jā. Šeit paredzētu saudzēt arku. Un te pa tām sajūtām runājot. Iziešu cauri, bet vecie mūri, vēl detaļas ir paredzētas. Tā. Atkal vārtiņi un pagalviņš. Detaļas labiem kokiem, tie, kas ir koku skolā bijuši, jau zina, ka mums ir
par ūdeni ir, mēs viņu liekam, arī mums koks skolā ir tā, kas kādās astoņās vietās pieejams ūdens padzerties un arī granīta vannas. Tad arī šeit ir ļoti skaista granīta vanna. Ūdens ne tikai putniņiem, sunītim, bet arī pašiem, kur kājas rokas mutu nomazgan. Hortenzijas. Hortenzijas rozes arī feina, bet ar rozēm baigā ņemšanās. Hortenzijām kaitēkļi nav slimība, nav pa lielam. Un ir kupenes un masa. Lielos parkos stādam lielās masās. Arī šeit pārām 30-50 stādi. Liela uzreiz un ir jaudīgi pret tiem hektāriem. Kizils. Viens kociņš plakans piesedz grābekļus un lāpstas. Ko jūs sataisījuši? Granītiņā viss ielicis iekšā un pāris detaļiņas. Galvenais attieksme. Ko darīt? Protams, Fēliksam vēl daudz. Labā ziņa. Visi kaut kad varēs atbraukt ciemos apskatīties. Viena mūža, viens kultūras piemineklis, viens parks. Man liekas, no labās rokās. Es no sākuma šaubījos, bet man liekas, Fēliks, nu, neesi dārznieks, neesi restaurātājs. Bet kā dakters un tā, bet man liekas, ka forši tev sanāk publisks apsveikums. Paldies.